kārta numur 25. FK Tukums 2000 Telms uzņem Liepāju, Tukumniekiem atpakaļ visi līderi, vārtos Orols uzbrukumā Nagasava, paliek arī galais. Kamēr Liepājniekiem centra atgriežas Gliebs Kļuškins, rezervē šoreiz Jānis Grīnbergs. Tukumnieki izspēlē no centra un uzreiz iespēsīs no distances Anmanim Ošs nodarbināts. Jā, pagāja kādas 8 vai 9 sekundes un jau moments. 16. Spēles minūtes savāds bumbu Rēvis Ķirš dodas skrējienā uzsit no distances un trāpa bumbu vārtos. Skaists vārtu gums jau kārtējai šajā sezonā Rēvim Ķiršam. Puslaika vidū aktivizējas arī Liepāja. Roberts Meļķis piespēlē sodlaukumā, tur Kļuškins ar galvu ir precīzs. Bet tiemžēl ar plecu atstās pret stabu savainojumu dabū Gliebs Kļuškins tiek nomainīts, bet rezultāts 1-1. Pirmā puslaika kompensācijas laiks, tagad tas kļuvis garāks, tālā piespēlē Dodo. Pēc tam Diodo, jo sodlaukumās Itālijā stūrī ilvārti. 2-1 Liepāja jau pirmajā puslaikā tiek vadībā. 69. Minūte Amizanta epizode Meļķis raida bumbu kaut kur dziļāk sodlaukumam tur vārtu priekšā, jo netrēpa tukšos. Kā viņš to paveica? 89. Minūte bīstams standārts un Dāvis Ošs piest bumbu raidīt pāri vārtiem. 1-2 Tukums atkal zaudē, tomēr vismaz šoreiz negraujoši, kamēr Liepāja pirmo reizi kopš jūnija beigām uzvar virslīgas mačā. Auda pret Jelgavu Jāņa Skredres stadionā. Audai pamatsastāvā atgriežas Viečislavs Isājevs. Pirmo reizi šogad virslīgā Armands Petersons, startā arī Rubenis. Kamēr Jelgavas rindās divas debijas, centrā Rjugana Kamura un aizsardzības centrā Roberts Zelmanis, kamēr labajā flangā Dāvis Veikrīgers. Jelgavai spēles ievadā labi padodas pretuzbrukumi. 18. Minūtē Viktors Osuagvu. Laba sitiena pozīcija, tomēr šoreiz garā. Puslaika vidus, Audas pieš, Brečtēters raida bumbu sodlaukumā, tā atnac pie Ačela un Ačels atkal gūst vārtus. Ļoti rezultīvs ir šis spēlētājs šoreiz trāpījis stūrītī. 35. Minūte Aleksejs Saveļevs atdot izcilu piespēli gaitā Niko Brečnaideram. Brečnaiders viens pats, spēcīgs sitiens un vārti vācietim pirmie vārti Latvijā. 2-0. Puslaika galotnē Jelgavniekiem iespēja atgriezties spēlē Viktors Usuagvu. Griež sodlaukumā pretinieku situ un Roberts Ozols bumbu tver. 5-3. Minūte atkal Viktors Usuagvu. Viņš sodlaukumā atkal griež pretinieku situ no ļoti šaura leņķa un Ozols ir precīzs. Stūrstiens, Klemente dodas izpildīt centrējumu, laba piespēle un Ačels ar galvu raida bumbu vārtos. Otrie vārti Ačelam un trešie jau šajā nedēļā, kas par rezultivitāti futbolistam no Dienvidsudānas. Otrā puslaika galotnē jau formalitāte pie 32 grādu karstuma 3-0. Auda uzvars Skredres stadionā Jelgavniekiem pārtrūkst panākumu sērijā. Pērējā vieta pret pirmo, Supernova pret Riga FC Salaspilī. Supernova pamatsastāvā leģionāri Tons N.U. Williams, kamēr rezervē paliek pieredzējušie Eduards Višņikovs un Oļegs Laizāns. Kamēr Riga FC pamatīga rotācija pēc spēlēm Eirokausos vārtos, pirmo reizi šo sezonu virslīgā Rihards Matrevids pamatā arī Talā, Kontreras, Soisalo, Eduards Daškēviņš beidzot. Riga izdodas gūt ātros vārtus, Kontreras un Genā un Rēkšas saspēle Marko jau sodlaukumā un triec bumbu vārtu tīkliņā, kārtējie vārti latviešu bombardierim. Tomēr viss nav tik vienkārši. Puslaika vidus kļūdās Talā piespēl vārtu priekšā uzreiz sekunduru. Luāls Gumnoks Tons gūst vārtus. Jā, lūk šāds spēlētais arī no Dienvidsudānas atzīmējas ar vārtu gūmu šajā kārtā. 14. Minūte, Brajans Peņa, viņš nemāk gūt neglītas vārtus, tikai šedevri šoreiz caur gājienā iziet un raida bumbu vārtos 2-1. 61. Spēles minūte, jau otrajā puslaikā Rīga panāk divu vārtu vadību, pēc tam, kad bumba ilgi lēkais sodlaukumā tā atlec pie Rēkžas un jau 15. Vārti sezonā Marko. Galotne, un tas ir Kontreras laiks, Marko Rēkža izripina bumbu Kostarikānim, kurš triec
to vārtos un iepriecina Kostarikas publiku, kuri seko mājās Kontrerasa sniegumā. Maču beigās līdzīga kombinācija kā Ungārijā. Gondā centrē Kontreras noslēdz un 5-1 ar šādu rezultātu Rīgā sagrauj Supernova komandu viesos. Valmiera pret Metu. Šosezon ļoti sīvs cīņas starp šīm komandām. Valmieriešiem vārtos atkal Klaus Lauva, bet laukuma vidū beidzot izvēle krīt par labu Kristaram Čudaram. Kamēr Metai daži spēlētāji iztrūkst, pamatsastāvā Aleksandrs Kurcevs, bet Vasiļevskis šoreiz spēlē augstāk. Spēle ļoti sīva, 23. minūtē Alijuns Ndojs izveido momentu sit no distances, bet garām. Meta meklē pretsbrukumu, Zurabs Ruhāds labu reidu pa kreiso malu veids sit Klaus Lauva, atvairījums pēc tam arī bumbu savāds. 40. minūtē vēl viens pretsbrukums Metē, Melnis paripina bumbu Sasaki, tā kā ja Sasaki spēcīgi sit, bet pāri vārtiem. Un tomēr Meta panāks savu djaupu, zaudē bumbu sava soda laukuma tūmā. Melnis piespēlē Vasiļevskim. Vasiļevskis sit kļūdās lauva un bumba ir vārtos. Neveiksmīgi nospēlē daudzi valmierieši, bet Mikls Vasiļevskis panāk vadību. Otrais puslaiks. Maksims Toņišovs, viens no komandas līderiem, tagad uzņemās inicitīvu. Sit ujā stūri un Jānis Beksklā. 60. minūtē tālā piespēle sodlaukumā tur Ndojs skrien arī Beks un Beks kļūdās izgājienā nogāž savu pretinieku 11 metru soda sitiens par labu Valmierai. Tagad daudz pretendentu uz tā izpildīšanu nav. Alvis Jaundzems doras, Alvis Jaundzems sit un gūst vārtus. Kārtie vārti viņam Daliņa stadionā. Un faktiski mirkli vēlāk, tikko skatītājs sāk pieprasīt otros. Jaundzems piespēlē uz tālo stabu un tur augumā Ražnēs Gaušu triec bumbu tīkliņā. 2-1 Valmiera pagriež spēles scenāriju sev par labu. Galotni jāatspēlējas jau Metai. Bīstams stūrstiens atlats bumba pie Sirbu. Dans Sirbu sit un bloķēt sitiens. Fantastiski iespējas arī Baltijiem. Kompensācijas laikā pretuzbrukumā Ingars Pūlis varēja sarūknāt savu bijušo komandu, bet nē, neļāva viņam to izdarīt. 2-1 sarežģīta, bet pelnīta ar raksturu izcīnīta uzvara Valmiera FC komandai, kas saglabā šo vienību trešajā vietā. PFC Daugavpils pret RFS, mainieki bez RFS piedarošā Liznovu un arī Mukveles pamatsastāvā jaunpienācējs nigērietis Jūdžens. Kamēr RFS veic rotācijas pēc spēles Baku, uzbrukums smailē Darko Lemaič centrā, Žaliko, arī Kuadio un Sorokin starta 11-niekā. 7. minūte RFS izveido iespēju, Jānis Ikaunieks piespēlē gaitā Darko Lemaičam, Darko viens pret vārtsargu un Kurakins glo. RFS turpina dominēt kārtas sodlaukumā pēc savaļnieka centrēm, bumba atlas pie Emersona un viņš netrāpa to vārtos. 0-0 projām. 40. minūtē arī Žiga Lipušieks pamēģina gūt vārtus, bet Kurakins atkal vietā. Otrais puslaiks. Kļūdās Daugavpiliešu savā laukuma pusē. Emersons pārtver bumba piespēlē Ikauniekam Jānis Ikaunieks. Kārtējais vārtu gums viņām. 1-0 RFS labā. 55. minūte, Ikaunieks un tiešie brīvstieņi, laba kombinācija, labs sitiens arī un arī Kurakins atvairā. Maču gaitā laukumā nāk arī Andrejs Siliči, izcili iespēju viņam 61. minūtē, bet kaut kas ar tēmekli ir noticis Siličam pēdējos mačos, nevar viņš trāpīt. 72. minūte, labā sitiena pozīcijā nokļūst Harušķāks un nemāk Daugavpils gūt vārtus pret RFS. 79. minūtē Draguļaps Savič doras iekšā sodlaukumā sit atvaira Kurakins to vārtu priekšā Siličkā. Kā šeit netrāp Ilič? Galotnē nedaudz apzīmējas piedienu BFC Daugavpils, bet nekas no momentiem nesanāca mainīkiem. 0-1 RFS jau 20. reizi pēc kārtas pieveic Daugavpiliešus. Retā kārta, kad visas pagājušās sezonas top 5 komandas izcīna uzvaru, lai gan, protams, Valmierai Liepājai nenāca viegli šie panākumi.
Turnīra tabulā pievēršam uzmanību viducim, Audas pārsvars par metu jau 7 punktu un izskatās, ka tomēr trīs komandas Valmiera, Liepāja un Auda cīnīsies par divām Eirokausa ceļazīmēm. Tuvākajā kārtā Liepāja beidzot atgriezīsies mājās, uzņems BFC Daugavpils komandu. Saistošs duelis starp Tukumu un Audu arī plānā, bet svētdien Rīgas derbijs mazais starp Rīga FC un Metu Skonto stadionā.